Vai esat ērti iekārtojušies un gatavi sestdienas vakara Nacionālās loterijas izložu raidījumam? Aicinam studijā tā vadītāju Lauri Zalānu. Sveiciens visiem! Es katru reizi nākot uz studiju jūtos tāds kā elektrizēts un priecīgi satraukts. Gandrīz kā pirms svētkiem. Un tas arī saprotams, jo nākamajās minūtēs šeit var notikt daudz labas lietas. Tiks izlozēti skaitļi, un tie kādam jau šovakar var atnest laimestu. Un tāp zināms arī uzkrājuma prognozes, kas dos kādam cerību tik pie kāda vērtīga laimesta nākamajās izlozēs. Bet pat tad, ja nepiedalties nevienā izlozē, vienmēr var just līdzi un priecāties par citu veiksmi. Tieši tā arī daru es, un tādēļ man šie izložu vakari liekas tik ļoti aizraujoši. Vai aizvadītajā nedēļā ir bijis arī kāds lielāks laimests? Patīkam pārsteigumu par laimētiem 3000 eiro ir piedzīvojuši divu momentu loteriju dalībnieki. Viens no tiem ticis kādam miljons dalībniekam, kurš laimējis 3000 eiro, turklāt vērtīgais laimests ir laimēts jau 11. Reizi. Miljonam ir arī sava papildspēle. Tas nozīmē, ka nelaimējušajām biļetēm tiek dota iespēja atnest 1000 eiro laimestu. Atgādināšu, ka miljons papildspēle tiek izspēlēta reizi mēnesī. Un tieši pirms nedēļas mums bija šīs papildspēles rezultātu paziņošana, kur pie 1000 eiro tika 22 tās dalībnieki. Tas ir ļoti daudz, un man jau tagad interesē, cik laimētāji būs februāra izlozē. Bet atgriežoties pie šīs nedēļas vērtīgākajiem laimestiem, tad lūk, šonedēļ piedaloties Momentu loterijā bagāts tika laimēti 2-3 tūkstoši eiro laimesti. Es varu atzīmēt tikai to, ka vērtīgais laimests ir laimēts jau 318. Reizi. Apsveicam! Tā turpināt. Un turpinās notikt. Jau trešdienas vakars nāks ar labām ziņām. Būs gan papildspēles bagāts rezultāti, 500 un 1000 eiro laimesti, gan mēs arī noskaidrosim jau 8. Viking Loto auto finālistu. Divi tās dalībnieki katrs laimēs 1000 eiro. Un tas nav viss. Vērtīgāka kļūsi arī Viking Loto uzkrājuma prognoze. Joprojām nevienam nav izdevies uzminēt visus sešus skaitļus un Viking skaitli. Tieši tāpēc 25. Janvāra vakarā uz spēles jau vairāk nekā 15 miljoni eiro. Izklausās daudz sološi, bet kāds plāns šim vakaram? Tūlīt pat visi kopā paskatīsimies, kā tad vakardien ir gājis Eurojackpot izlozē, un uzzināsim, vai kāds ir ticis pie miljonos mērāmiem laimestiem. 20. Janvāra Eurojackpot izlozē varēja laimēt 71 miljonu eiro. Šoreiz tika izlozēti lūk šādi skaitļi. 1, 12, 15, 31, 47 un papildu skaitļi šoreiz ir 9 un 10. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot spēlētāji. Cik vērtīga uzkrājuma prognoze mūs gaida nākamās otrdienas Eurojackpot izlozē? 24. Janvāra uzkrājuma prognoze ir kļuvusi vērtīgāka un nu sasniedz jau 80 miljonus eiro. Vai esat gatavi uzzināt šī vakara veiksmīgos Jokers ciparus? Ja piedaloties kādā no skaitļu izlozēm esat atzīmējuši jādalībai Jokers, tad tagad būs īstais brīdis, lai salīdzinātu kuponu numuru ciparus. Laimesta lielumu nosaka tas, cik cipari no beigām sakrīt. Jo vairāk sakrīt, jo vērtīgāks ir laimests. Vai pie laimesta tiek arī tad, ja sakrīt tikai pēdējie divi? Protams, tad tiek laimēti 15 eiro. Ik viens laimests ir patīkams, bet visi taču cer uz kaut ko daudz lielāku un vērtīgāku, vai ne? Turēsim īkšķus, lai šovakar kādam sakrīt visi seši skaitļi, jo tad tiks laimēti 150 tūkstoši eiro. Jokers izlozē uzzinām arī Latloto 5 no 35 izlozes papildu skaitli. Svarīgi ir zināt, ka papildu skaitli ir vērts iegaumēt arī tad, ja Jokers šoreiz nav spēlēts. Jo pat tad veiksmes gadījumā tas Latloto 5 no 35 laimestu padara par 100 tūkstošiem eiro vērtīgāku. Jokers pirmais cipars 0, otrais 9, trešais 8, ceturtais 9, piektais 3 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 7. Papildu spēlē Jokers laimējuši kuponu numuru cipari 0, 9, 8, 9, 3 un 7.
kad papildskaitlis noskaidrots, laiks Latloto 5 no 35 izlozei. Mēs joprojām svinam mūsu šīs tradīcijām bagātās izlozes apaļo jubileju. Es izmantošu šo brīdi, lai pateiktu paldies jums visiem par dāvāto uzticību un par to, ka esat kopā ar mums jau 30 gadus. 35. Tātad 35 skaitļi. 5, tas nozīmē, ka jāatzīmē tikai 5 no tiem. Ja uz izlozētajām 5 bumbiņām būs redzami tieši tie, kurus jūs būsiet atzīmējuši, jāsaka ir opā, jo tieši tad būs laimēts vairāk nekā 59 tūkstoši eiro vērtais Latloto uzkrājums. Tas būtu lieliski, bet kur tad papildu skaitļas 100 tūkstoši? Paga, mierīgi, par visu pēc kārtas. Ja sakrīt visi 5 Latloto skaitļi, tad ir jāskatās, vai sakrīt arī jūsu izložu kvītī norādītais un Džokers izlozē noskaidrotais papildskaitlis. Un ja sakrīt? Tad plašs smaids pa visu seju, jo būs laimēts lielais laimests. Latloto uzkrājums plus papildskaitļa 100 tūkstoši kopā 159 tūkstoši 92 eiro. Latloto 5 no 35, pirmais skaitlis ir 5, otrais 32, trešais 22, ceturtais 31, piektais 21. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 5, 21, 22, 31, 32 un papildu skaitļi šovakar ir 7. Un izložu vakara noslēgumā Džokers 7. Ja atceraties, ko stāstīju par Džokers noteikumiem, tad jūs noteikti uzreiz sapratīsiet, kā strādā arī Džokers 7. Pirmkārt, spēlēta skaitļu izloze ar atzīmētu jā par dalību Džokers 7. Otrkārt, laimesta vērtību nosaka kupona numura cipari. Tieši tā, jo vairāk no beigām sakrīt, jo vērtīgāks ir laimests. Un ja paveicas un sakrīt visi 7, tad tiek laimēts Džokers 7 lielākais laimests, kas ir 750 tūkstoši eiro. Džokers 7, pirmais cipars 9, otrais 7, trešais 0, ceturtais 3, piektais 8, sestais 7, septītais 5. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kuponu numuru cipari 97 03 875. Manuprāt, ir īstais brīdis, lai noskaidrotu, pie kādiem laimestiem šovakar ir tikuši mūsu izložu dalībnieki. Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Vai visu, kas bija plānots, esam paveikuši? Ļauj padomāt. Skaitļi izlozēti, uzkrājuma prognozes nosauktas, veiksmes stāsti pastāstīti. Un kas labs pie mums notiks nākamo nedēļu, arī ir noskaidrots. Var sākt baudīt brīvdienas. Lai jums jauks vakars, mierīga svētdiena un patīkamiem notikumiem bagāta nākamā nedēļa. Lai izdodas!